Ahoj, ļauži! Tātad šodien apvienotie Arābu Emirāti. Ēdiens saucās salona. Ko var pa pašiem Emirātiem pateikt? Islāmiska valsts, tā kā cūku mēs šodien ēdienkartē neredzēsim. Drausmīgi bagāta valsts, naudas bez jēgas, naudu iegūst no naftas un gāzes. Galvaspilsētu droši vien mēs visi zinām, cik viņa ir iespaidīga. Kas ir ļoti interesanti, valstī dzīvo 9 miljoni iedzīvotāji, no kuriem tikai bišķiņ vairāk kā 1 miljons ir pilsoņi. Visi pārējie ir iebraucēji. Līdz ar to visus valstiskos labumus saņem tikai šis 1 miljons. Pārējie visi ir vienkārši, teiksim tā, strādnieki. Tālūk. Un kas būs mūsu salonā iekšā? Kādas 3 dēviņas ķiploka sakapātas, cepot dieva dēļ nelietojiet ķiplokspiedes, jo to putru jūs uz pannas momentā sadedzināsiet, tur vispār nekādas garšas nepaliks. 1 sakapāts sīpols, 1 zaļā paprika, zaļā starp citu vienmēr ir aromātiskāks nekā sarkanās un dzeltenās, 1 neliels baklažāns, 1 kabacīts, 2 burkāni, viss tā lielos gabalos sagriezts, kādi 600 grami vistas ar kaulu, tomāti savā sulā. Ziemā viņus iesaku, tāpēc, ka viņi ir daudz aromātiskāki nekā parastie gatavie tomāti. Vistas buljons, un šis te brīnums saucās garšvielu maisījums baharat. Šito jūs nekur nenopirksiet, bet nekrītiet izmisumā un neplēsiet matus no nepiedienīgām ķermeņa daļām. Es viņu uztaisīju mājās 5 minūšu laikā. Izaivielu ir daudz, bet viņas visas ir pieejamas. Problēma var rasties tikai ar vienu izaivielu, tas ir zvaigžņu anīss, kurš ne visur ir, bet viņš ir opcionāls, viņu var arī nelikt. Viss pārējais, kas tur ir koriandrs, tur ir melnie pipari, tur ir kumins, paprikas pulveris, kanēlis, kardamons, krustnagliņas un muskatrieksts. Proporcijas meklējiet mātei Googlē, izsviedīs receptes baharat un iedos jums visu, kā gatavot. Ja ir noskaņojums, protams. Tad visu šito sāksim kaut kā kompilēt kopā. Soļu ir maz, viss tālākais būs ātri. Pannā apcepinam sīpolus, pēc tam ķiplociņu mazu, kādu minūtiņu, tik pacipni ilgāk. Un tad liekam vistu. Vistu nav mērķis sacept, vistu ir mērķis apcept. Tādu brūnumiņu iegūt. Kad vista apcepās, es tam visam pasākumam pievienoju to baharat garšvielu, sāli, kārtīgi apmaisīju, lai tā gaļa izvārtās pa tām garšvielām. Piešāvu klāt tomātus, un tagad minūtes 5 tajos tomātos viņai ir jāpasautē. Tomātos tas viss pasautējās. Tagad es pieliku klāt visus dārzeņus, pielēju klāt buljonu. Tagad tam ir jāuzvārās, un pēc tam mierīgi 40-45 minūtes sautējam un neliekamies īpaši ne par ko nezins. Tad šis ir gala rezultāts. Ēd to visu ar rīsiem. Otra opcija ir ar arābu maizi. Sorry, tās man nav. Tā kā priekā ēdam. Un tā, tagad nāk secinājumi. Teikšu, kā ir no visiem līdz šim gatavotajiem. Šis ir pilnīgs favorīts. Kolosāli garšīgs ēdiens. Kolosāli. Ģimenei arī ļoti, ļoti garšoja. Viņš ir ļoti arābisks, tāds ļoti austrumniecisks, bet viņam nesit cauri nevienu lieku garšvielu. Viņas ir tik foršā balansā un tik pilnīgs un tāds bagātīgs un dāsns un super ēdiens. Vienkārši super. Rekomendēju, godavārds rekomendēju. Un ticiet man, ar tām garšvielām tur nav tas čakars tik liels, viņas visas veikalos ir. Atrast to mazo receptīti, uztaisīt to garšvielu salikumu, tas 5 minūtes aizņem, un tas būs to vērts.
dārzeņi nav pārvārīti, gaļiņa ir mīksta. Super, šito uztaisiet, nenožēlosiet. Tā, pēc alfabēta nākamais ir Argentīna. Pats par sevi saprotams, liellops. Ja jau Argentīna, tā tad liellops. Gaidām nākošo. Postskriptum par garšvielām. Izcilas, svaigas, foršas garšvielas jūs varat atrast mūsu pašu centrāla tirgu. Ir viens punkts, viņš atrodas piena paviljonā. Man liekas, piena paviljons starp dārzeņu paviljonu ejā. Stāv čalis ar garšvielu stendu. Pirms 2 gadiem viņš vispār latviski nerunāja. Šodien es biju iepirkties garšvielas, viņš tekoši runā latviski. Fantastiski, kā cilvēks ir 2 gadu laikā iemācījies runāt latviski. Pie viņas arī visas garšvielas pirku. Viņam ir viss manis nosauktais, arī tas pieminētais zvaigžņu avī, anīs, ko diezgan pagrūti ir atrast citur. Pie viņa uz priekšu tur ir daudz dažādu garšvielu. Forša vieta. Es pat teiktu, labākā garšviela vieta Rīgā, ko es zinu vismaz personīgi.